Gatavojoties jaunajam mācību gadam, Ogres valsts gimnāzijā pulcējās gandrīz 300 skolotāji no Ogres, Aizkrauklas, Ādežu un kaimiņu novadiem, lai tālāk izglītības konferencē apgūtu jaunas un atsvaidzinātu jau zināmas pedagoģijas paņēmienus un principus. Šīs konferences tēma bija apzinātība kā pamats kvalitatīvai sadarbībai mācību un audzināšanas procesā. Konferences organizātori atzīst, ka šogad lielākais akcents bija tieši psiholoģijas jautājumiem. Skolotāju sarunās ir izskanējis šī tēma par izdegšanu, par stresiem, par nemieru, jā, un līdz ar to mūsdienu sabiedrība ļoti daudz ko no skolotāja prasa, un līdz ar to, lai viņš spētu pats mobilizēt sevi, stāties pretī visam, jo viņš ir viens pret šo visu, kas no viņa prasa atbildību. Pēc izglītojošiem semināriem dienas otrā puse tika pavadīta radošās darbnīcās, kur skolotāji apguva metodiku, atsevišķus paņēmienus, ko izmantot kompetenci jomā un skolēnu audzināšanas darbā. Tiešām tā kā arī šobrīd Bebriši mums norādīja, ka galvenais ir cilvēks, arī mums par to ir jādomā skolā, ka galvenais ir bērns, tāpat kā es esmu administrācija, tad arī galvenais ir pedagogs, ar kuru kopā mums jāsastrādājas un jādarbojas un sevišķi ieviešot jauno saturu. Un tādēļ man ļoti patika arī Līgas Bucinieces teiktais, jā, ka viss šeit dzīvē mainās. Pārmaiņām jābūt gatavam, mēs arī esam gatavi. Tas tiešām viss ir saistīts ar jauno mācību saturu ieviešanu, un, protams, tur skolām ļoti daudz jāstrādā. Lielākās lietas būs tādas, kad tomēr būs jāskatās šo te klašu piepildījumu, lai būtu šī te pedagogu noslodze, un attiecīgi arī finansējums tiktu plānots mērtiecīgi. Līdz ar to, nu, tas ir tāds komplekss jautājums, kas katrā ziņā lielākoties ir jārisina pašvaldību, un skolu administrācijām, bet, manuprāt, šeit bija arī vērtīgi tas, ka skolotāji to dzirdēja. Līdzīgi rakstura konferences valsts gimnāzijā notiek ik pēc pāris mēnešiem, dodot iespēju gan satikt nozares pārstāvjus no citām skolām, gan sekot līdz aktualitātēm izglītības jomā. Kristaps Dzēviča, Kristaps Dravinieks, Ogres apriņķa ziņas.